Re, viss ēters ir te! Bet biedrība Gribu palīdzēt bēgļiem publiski paziņojusi, ka ir saņemta informācija par iespējamu vardarbību Daugavpils nelegālo migrantu aizturēšanas centrā. Cilvēki, kas tur uzturas, rīkojot bada streikus. Centra vadība to kategoriski noliedz un norāda. Protesti mēdz būt, bet tie ir īslaicīgi un tiek kontrolēti. Protesti mēdzot būt arī centrā mucinieki, taču arī tur situācija šobrīd ir mierīga. Aizturēto ārzemnieku izmitināšanas centrā Daugavpils iespējams izmitināt 84 personas. Šobrīd tur uzturas 26 cilvēki. Šī brīža iemietnieki ir no Šrilankas, Irānas un Nigērijas. Gadījumos, kad aizturētie nav apmierināti ar aizturēšanas nosacījumiem, tiek uzsākti bada streiki. Tiesa gan tas notiekot reti. Pēdējais bada streiks uzsākts 7. Augustā un noslēdzies jau nākamajā dienā. Bet organizācijas Gribu palīdzēt bēgļiem rīcība esot skaudrākas ziņas. Pēc mūsu rīcībā esošās informācijas, tātad pēc šī bada streika uzsākšanas, kas sākās 7. Augustā, 8. Augustā šie cilvēki, pret šiem cilvēkiem iespējams ir tikusi, ir notikusi neadekvāta izturēšanās. Savukārt centra priekšnieks kategoriski noraida vardarbību viņa vadītajā centrā un ieskicēja apstākļus, kādos dzīvo centra klienti. Tā nav taisnība. Sadzīves apstākļi centra ir ļoti labi. Nu, es pat teikšu, ka viesnīca. Ja. Cilvēki ir nodrošināti ar pārtiku. Ja viņi grib papildus, tad viņi var paši gatavot. Ir piemērota virtuve. Viņi var iegādāties par savu naudu pārtiku arī. Ja. Viņam ir sava istaba, kura aprīkota ar dušas telpam, ar tualeti. Vaicājot par pierādījumiem iespējamai vardarbībai aizturēto ārzemnieku izmitināšanas centrā Daugavpils, biedrības pārstāvim tādu gan nēsot. Šobrīd tiek gatavoti iesniegumi tiesību sargājošajiem iestādēm par šiem mums zināmajiem faktiem. Attiecīgi cilvēki sniedz iekšā sūdzības. To, lai skaidrot tiesību sargājošās iestādes. Kad šie dokumenti tiks iesniegti un vai tajos būs arī kaut kādi fakti, kas spētu pierādīt vardarbību, nav zināms, bet noprotams, ka pierādījumi īsti nav. Bet to, ka bada streiki notiek centrā atzīst un saka, ka tie notiek reti un noris neilgi. Piemēram, 2021. Gada bija 3 gadījumi un 2022. Gada arī 3 gadījumi. Un visos 6 gadījumos bada streiks bija izraisīts tāpēc, ka personas nebija apmierinātas ar aizturēšanas nosacījumiem. Bada streika pieteikšanas gadījumā centra priekšnieks organizēja medicīnisko apskati un nepārtrauktu medicīnas darbinieka novērošanu. Tam mums ir paredzēts medicīnas izolators, kur mēs ievietojam tos cilvēkus, ja, un tad notiek novarošana medicīniska un sniegta nepieciešama medicīniska palīdzība. Robežsardzes pārstāve Kristīna Pētersone par otro nelegālo migrantu izmitināšanas centru mucinieki sīkākus komentārus vai arī tur ir bijuši bada streiki nesniedz. Viņa vien norāda, ka dzīvošanas apstākļi abos centros ir vienādi. Sintija Lukjanska, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.